Saliekam šeit un stājamies viens aiz otru. Paldies! Pēc pilnes! Jūs uzdevums 1 minūtes laikā. Jums ir jāapvērš visi sarkanie posti. Jums ir jāapvērš. Jums ir jāsaceļ visi zeltanie posti, bet jums viņi ir atkal attiecīgi jāapvērš. Konusi nogāsti, un viņiem pēc iespējas vairāk konus pacelt. Ir sakotat, konus ir pēc iespējas vairāk.
ne mani jums ir jāmāca. Jūs jebkurā vietā un jebkurā spēlē varat pielikt klāt basketbola bumbas, varat vecās labās spēlēt ķeršanas ar driblu, izdriblējot starp kājām, izripinot bumbu starp kājām, paši izlienot, bet to visu darboties visās spēlēs, pieliekot klāt basketbola bumbu, jūs varat jebkuru spēli viņiem dot, un es domāju, ka tas viss arī aizies. Neko tādu izcili, grandiozu, jaunu. Svarīgākais ir saprast, ka bērniem ir dažādi. Ir tādi, kuriem ļoti patīk sacensties, un kuri vispār ietur tādu distanci, kuri negrib, viņš stāvēs maliņā. Tad ar tiem bērniem mums tiešām ir, mēs redzam, ka viņam rodas diskomforts, ka viņš negrib piedalīties, ja viņam nepatīk tā sacensība, viņam rodas stress. Tad dodiet viņam tiesāt kaut ko, skaitīt punktus, vēl kaut ko, vai driblēt kaut ko, darboties tādu, ko, lai viņam nav, lai viņš ar to prieku nāk uz to stundu, nevis, ka viņš ir nosis, o, tur atkal lika skriet, sacensties vēl kaut ko. Mums ir tagad šobrīd jāpielāgojās tam, kā ir tie bērni, es saprotu, ne visi būs sportisti, bet tajās 40 minūtēs, cik viņi izkustēties var, tad mēs tos pamatēlēm. Visi mēs sastājāmies aiz galīnijas, un Brigita būs pirmā, kura metīs pa grozi no tās vietas, kur viņa grib. Es dodu izvēlēties mest no kurienes. Sports skolotāji sāku un treneri, tagad man ir arī pieaugušo sports, es esmu atbildīgi par pieaugušo sportu, bet kā treneri es vēl joprojām turpinu darboties, tāpēc man ir ļoti svarīgi tas, kad bērniem un jauniešiem tieši skolas posmos iemāca pareizus pamatus basketbolā, lai mēs strādātu uz vienotu kopīgu mērķi, tad skolā, kad sports.